Jūsu uzmanībai Latvijas televīzijas naktziņas. Labvakar! Zaļo un zemnieku savienībai tomēr būs jāpilda korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja lēmums un valsts budžetā jāieskaita pretlikumīgi saņemtie un priekšvēlēšanu izdevumos iztērētie finanšu līdzekļi vairāk nekā 11 000 lata apmērā. Augstākās tiesas senāts šodien noraidīja partijas kasācijas sūdzību un atstāja spēkā iepriekš vairāk instanču tiesas pieņemtos politiskiem spēkam nelabvēlīgos lēmumus. Senātam bija jāšķir, vai Ventspils mērē var Lemberga 2006. Gada reklāmas, paldies par atbalstu, izdevumi, bijuši saistīti ar ZZS 9. Saimas priekšvēlēšanu kampaņu, vai tādajā tie būtu pieskaitām ZZS priekšvēlēšanu izdevumiem. Tāpat lietā bija strīds, vai izdevumi par minēto reklāmu ir uzskatāmi par dāvinājumu ZZS, un vai tas atbilst maksimālajai ziedojuma summai 10 000 latu. 2008. Gadā veicot pārbaudi, knap secināja, ka pastāv tieša saikne starp ZZS un politiskās organizācijas Latvijā un Ventspilī valdes priekšsēdētāja Lemberga organizēto priekšvēlēšanu aģitāciju. Katrā gadījumā mēs atmaksāsim šo naudu valsts kasē, tas ir jādara. Nu, mums vienmēr tā ir bijis, ja valsts ir, teiksim, parādēsim valstī, un ja tas ir tiesas lēmums, kad mēs godprātīgi pildam šo lēmumu atšķirībā no dažām labām citām partijām, kas vēl nav savus rēķinus noslēguši par iepriekšām vēlēšanu kampaņām, kas varbūt arī likvidējās, lai tik nebūtu valsts jāmaksā. Mēs, protams, kad savu pienākumu pret valsts pildīsim. Naudas atmaksā ZZS cer uz savu biedru ziedojumiem un arī katrai no trim apvienībā ietilpstošajām partijām būs jāpalīdz atmaksāt parādu. Mēs strādājam tālāk. Steidzot apgūt Eiropas naudu, daži ceļi Latvijā tiek būvēti tik ātri, ka labā roka vairs nezin, ko dara kreisā. Īpatnēja situācija izveidojusies Cēsīs, kuras brauktuves tagad ir elektrības stabs. Ceļu sāk rekonstruēt vēl nezinot, ka tuvējās zemes īpašnieks elektrolīnijas balstu neļaus pārvietot. Tagad pašvaldībai steidzam jāmeklē risinājums, jo ar stabu vidū rekonstruēto ceļa posmu nodot lietošanā nevarēs. Pētera iela Cēsīs šovasar tikusi pie jauna asfalta un par prieku braucējiem ceļš kļuvis arī platāks. Taču tik drīz intensīvu satiksmi šeit atklāt nevarēs, jo citādi automašīnas atdursies pret elektrības stabu, kurš līdz šim bija ceļa malā, bet nu vienas brauktuves joslas pašā vidū. Tiem cilvēkiem, kas dzīvo ceļa tūmā, gan nav citu variantu, kā te braukt. Un tiem, kas brauc vai iet garām pirmo reizi, neprastais skats liek atskatīties. Sākumā cilvēki pie staba ceļa vidū pat braukuši fotografēties. Dievs, kas jau nav? Nu, kamēr kāds neieskries, tik mēs jau... Kā ieskries, kāds tā jau būs. Uzreiz noņems. Sadales tīklu pārstāvis gan skaidro, ka tik viegli stabu pārvietot nevar. Ceļam pieguļošās zemes īpašnieks, kas ir Seb bankas meitas uzņēmums Latektus, liedz stabu izvietot savā teritorijā. Pašvaldībā to konstatējuši tikai pavasarī, kad rekonstrukcijas projekts jau bijis izstrādāts un apstiprināts. Zemes īpašnieks piedāvājis pašvaldībai zemi atpirkt, taču nesot bijis naudas. Tagad nolemts elektrolīnijas balstiem meklēt citu vietu. Viņa iegūs nedaudz citu trajektoriju, un līdz ar to mēs atkāpsimies no šīs te diviem nekustamiem īpašumiem, zemes gabaliem, un vairāk pārvietosim šo līniju uz pašvaldības zemi. Bet to arī šajā gadījumā vēl nāksies veikt saskaņojumus ar citu zemi īpašniekiem. Es gan domāju, ka šajā gadījumā tas varbūt būs vienkāršāk, jo vairs nebūs šīs te, teiksim tā, bankas zeme. Ceļu rekonstrukcija kopumā izmaksās 1,5 miljonu latu, no kuriem 1,2 miljoni ir Eiropas nauda, pārējais valsts un pašvaldības līdzfinansējums. Finanšu ministrija, kuras pārziņā ir Eiropas fonda izlietojuma pāraudzības, skaidrojumu par šo situāciju prasījusi arī no satiksmes ministrijas. Taču no atbildes izriet, kā atbildīgā iestāde pagaidām problēmas nesaskata. Pirmkārt, objektā ir veikti drošības pasākumi, pie elektrolīnijas balsta uzbērta grantskaudze un izvietotas brīdinājuma zīmes. Otrkārt, būvdarbi jāpabeidz tikai līdz 30. septembrim, un šobrīd neesot pamata apšaubīt, ka noteiktajos termiņos ceļš tiks pabeigts. Pašvaldībā gan vaļsirdīgi atzīst, iepriekš lēstajā laikā var arī nepagūt, jo arī jaunajiem plāniem jādabū apstiprinājums. Arī ar būvniekiem esam runājuši, un viņi ir sagatavojuši šo iesniegumu un iesnieguši pašvaldībā par projekta termiņa realizācijas pagarinājumu līdz nākošā gada 1. jūnijam. Tas ir, mēs rēķinamies ar sliktāko variantu, jo diemžēl asfaltēšanas darbiem un labiekārtošanas darbiem ir sezonāls raksturs, un ziemas periodā šos darbus, protams, nevar veikt.
Vaicās, kādēļ būvdarbus nesāka tikai pēc tam, kad iegūta skaidrība par visiem aspektiem, komunālās nodaļas vadītājs skaidro, cerējuši, ka jautājumu atrisinās ātrāk. Sadales tīklos atzīst tādu gadījumu, kad nevar vienoties par elektrības stabu izvietojumu, ir daudz. Ja, teiksim, lietotāji interesē elektrību pašam, ja tādā gadījumā tās nav problēmas, bet ja tas viņu paši neskar, tad ir problēmas. Jā. Zemes īpašnieki uzskata, ka zemē krītas vērtība, bet nu, tā nu, gluži nav. Arī uz Pētera ielas sākotnēji bijuši divi tādi stabi, taču par viena pārvietošanu vienošanās panākta un tieši šodien tas ierakts tālāk no ceļa. Uz brauktuves tajā vietā gan tagad ir grants ielāps, bet pašvaldībā mierina. Šobrīd uzklāta tikai asfalta pamatkārta, tādēļ pēc rekonstrukcijas pilnīgas pabeigšanas robeceļā nebūšot redzami. Liena Baris, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija. ASV Republikāņu konventā par partijas kandidātu prezidenta amatam oficiāli nominēts Mits Romnijs. Novembrī gaidāmajās vēlēšanās viņš stāsies pretī pašreizajam prezidentam Barakam Obamam. Uzrunājot savus atbalstītājus, Romnijs paziņoja, ka ir gatavs atvērt jaunu lapu ASV vēsturē, kā arī kritizēja Obamu par solījumu nepildīšanu. Katrs jaunais universitātes absolvents cerēja, ka viņam būs labs darbs, sava dzīves vieta, ka viņš spēs sākt atmaksāt daļu no studiju kredīta un veidot savu nākotni. Tas bija mīklis, kad mūsu valstī vajadzēja sākt nomaksāt valsts parādu un dzēst milzīgo deficītu. Tā bija cerība un pārmaiņas, par kurām Amerika balsoja. Tā nebija tikai vēlme, tas bija tas, par ko balsojām, tas, ko amerikāņi ir pelnījuši. Es vēlējos, lai prezidentam Obamam izdotos, jo es gribu, lai izdotos visai Amerikai. Taču viņa solījumi radīja vilšanos un šķelšanos. Mums tas nav jāpieņem. Pienācis mirklis, kad ar jūsu palīdzību mēs varam ko darīt lietas labā. Atgādināšu, ka 65 gadus vecais Mits Romnijs politikā ienācis no uzņēmēja vides pēc veiksmīgas karjeras finanšu pakalpojumu sektorā. No 2003. Līdz 2007. Gadam viņš ieņēma Massachusetts štatu gubernatora amatu. 2008. Gadā priekšvēlēšana kampaņas laikā Republikāņu partijas iekšēnē viņš piekāpās Johnam McCainam, kurš vēlāk nacionālajās vēlēšanās zaudēja Barakam Obamam. Ģimene ir visa pamats, un lai cik tas izklausītos vecmodīgi, tā tas vienkārši ir, saka mestro Raimonds Pauls. Tieši šodien viņš ar dzīvesbiedru Lanu atzīmē nozīmīgu notikumu zelta kāzas. Kaut arī abu pusgadsimtu ilgajā savienībā bijuši dažādi brīži, Pauls joprojām ir pateicīgs savai sievai, un pavisam nesen abu savienība ir svētīta arī baznīcā, stāsta Madara Līcīte. Slavenākajam latviešu komponistam Raimondam Paulam pieder miljoniem klausītāju siržu, bet viņa paša sirds jau 50 gadus pieder viņa sievai Lanai. Šodien ir maestro un viņa kundzes zelta kāzu jubileja, nozīmīgo notikumu, kuru lēns kopā atzīmē tikai īpaši izredzētiem pāriem, Pauls ar saviem domubiedriem, kā pats smej, pasvin Latvijas radio. Nekādas citas svinības šodien nebūšot. Vakarā Paulam jāspēlē izrādē. 50 gadi ir kaut kā pagājusi. Es negribētu teikt, ka nemanot. Ir bijuši visādi. Ja? Man ir tā dzīvība gaisa viļņveidīga, gan uz augstu, gan uz lēju. Es pie daudz kā esmu pieredzis. Ja? Bet es varbūt arī tādā pašā laikā apmierināts ar to, ka man bija blakus cilvēks, kas man nenodeva, ja? Atšķirībā no daudziem citiem. Bet kas vienmēr uz kaut kā es varēju uz viņu atbalstīties, pat savās dzīves, teiksim, tumšākajās periodos, kas bija gan sen jau atpakaļ. Es domāju, tāda ģimene, negribas teikt pārāk gudri izteikties.